Kamēr skolas soli laukos kļūst arvien tukšāki, novadu pansionātos daudzviet vērojama pretēja tendence. Veco ļaužu mītnēs trūkst vietu un Sirmgaliem nākas gaidīt līdz pienāk kārta kādā no apkārtnes pansionātiem. Madonas novada Barkavas pansionātā šobrīd mitinās vairāk nekā 30 Sirmgalvju, taču pateicoties jaunām izremontētām papildus telpām, no jūnija Barkavā varēs ievākties vēl 12 senioru. Remonta rezultātā katrā ziņā iegūtas brīnišķīgas telpas. Par kurām varbūt es esmu sapņojis arī augšā, ka tādas būtu, jo šeit būs lejā nu, tiešām skaistas telpas. Ja? Nu un papildus 12 klientu vietas. Barkavas pansionāts ir viens no Madonas novada 4 veco ļaužu pansionātiem un izvietots pagasta centrā vienā ēkā ar pagasta pārvaldi un biblioteku. Līdz ar jauno telpu nodošanu Sirmgalvju rīcībā būs arī pirmais stāvs. Jaunajās istabās vieta paredzēta pārsvarā gulošiem iemītniekiem, tāpēc tās aprīkotas ar funkcionālajām gultām. Šīs telpas es iecerējusi tieši smagākajiem, kuri ir maskustīgāki. Arī no drošības varbūt viedokļa tas ir tā, ka pirmais stāvs. Un nu, tādiem spēcīgākie būs augšā. Sociālie darbinieki atzīst, ka arvien vairāk kļūst Sirmgalvju ar smagām ielaistām kaitēm, tāpēc bieži vien ar mājaprūpi vairs nepietiek. Uzraudzība veicama augu diennakti. Tad, kad redzam, ka cilvēkam vairs aprūpes mājas pakalpojums neapmierina, tiek piedāvāta institūcija, vai arī cilvēki varbūt izvēlas dzīvot pie kādiem radiniekiem, kuri nav gatavi institūcijā. Viena pansionāta iemītnieka uzturēšana Madonas novadā izmaksā vidēji 330 eiro mēnesī, un tā kā pārsvarā pansionātos nonāk vientuļie ļaudis ar mazām pensijām, pašvaldībai nākas starpību piemaksāt. Tiek izvērtēti apgādnieki, ja viņi ir maksāt nespējīgi, tad sēc novada pašvaldība. Uz šobrīd ir tā, ka lielākā daļa iestājas ar mazām pensijām. Arī apgādnieki nav maksāt spējīgi un jāsaka paldies domē, ka nevienam netiek atteikts. Neraugoties uz nodrošinātajiem sadzīves apstākļiem, vairumam Sirmgalvju trūkst ierastās vides, taču viņi ir iemācījušies samierināties. 10. maijā man palika 3 gadi kopš atrodos šeit, tā kā jubileja bija zināma mērā. Nu, zināt, 2 gadus es ārkārtīgi skumu pēc šas vēlas, nepasakāmi, jo 45 gadus nocīvot skaistajā sesvērē, un liktenis man iemest šite, lai gan būtībā mana cimtā puse, bērnībā līdz 20 gadiem jau tā es biju, tad aizgāju uz Rīgu mācīties un tā tālāk. Nu, tāpēc 7 gadiem es domāju, ka cilvēks nevar pārāk pretoties liktenim. Tomēr ir jāsamierinās. Savukārt Helēnas kundze joprojām seko līdzi norisēm valstī un pašlaik lasa Ataklimoviča grāmatu Personiskā Latvija. Tieši tas gadsimts, kuru es esmu izdzīvojis, es esmu dzimusi 1912. Gadā, un tagad gandrīz visu gadsimtu nodzīvos. Pašlaik Madonas novadā pansionātos dzīvo vairāk nekā pusotra simta Sirmgalvju. Savu kārtu šobrīd gaida 24, taču skaits parasti palielinās, tuvojoties ziemai.